svētdien Rīgas Lutera draudzē Tornkalnā 2011. Citādais dievkalpojums un brīnišķīgs koncerts. Būs Sadenvait, Intars Busuls, Kaspar Zemīts un vēl daudz citi. Svinēsim vasarsvētkus Tornkalnā, pēc tam baznīcas dārzā pankūks, saldējums, karamels, visko sirds kāro, īsti vasarsvētki. Nāciet, sastapsimies, re, kur jau baznīca zvan, sauc jūs. Svētdien, 11. Citādais dievkalpojums, vasarsvētki, Tornkalnā. Aiziet, aizsevei!